Re, viss ēters ir te! Piecpadsmitā simfonija ir vairāk iedziļināšanās sevī. Pats arī nosaukums simfonija Ipse. Tas ir stāsts par sevi. 16. simfonija šķiet ir krietni blīvāk. Sajūtas ziņā šis varētu būt tādam kā šī diena, ļoti vējainai rudens dienai, es pat teiktu rudenīgam vakaram. Jāņa Ivanova 15. un 16. simfonija šajās dienās pie klausītājiem nonāk ieraksta formā. Jau 4. reizi Ivanova skaņdarbus klajā laiž mūzikas izdevniecības Skani. Šoreiz tos atskaņo Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Gunta Kuzmas vadībā. Šobrīd mūzikā tomēr vēl aizvien dominē tāda vienkāršība. Ja Pēters, Vaskas, Arvo Pērts, viņi runā par tādu sirds skaidrību vienkāršību. Ivanovs ir ļoti komplicēts. Es domāju, varbūt, ka klausītājs nu jau ir noguris no šīs te vienkāršības, un viņš vēlas kaut ko dziļāku, nopietnāku, patiesāku, kaut ko tādu, kurā ir jāiedziļinās. Abas simfonijas ir komponētas pagājušā gadsimta 70. Gados, laikā, kad atsevišķi padomju komponisti mūzikā iekodēja ideoloģiski nepavisam akceptējamas vērtības. Es domāju, ka 15. un 16. Simfonija noteikti ir laikmeta liecības. Tajā mēs tiešām redzam šo te ļoti nospiesto mūzikas personību, gan Ivanova, gan arī, es domāju, toreiz jau tajos senajos ierakstos klausoties. Tā ir tāda apspiesta sajūta. Tie ir cilvēki, kas iekšēji domā, iekšēji reaģē un jūt, bet līdz galam pateikt nedrīkst. Ja mēs paklausāmies kaut vai 15. Simfonijas sākumu, ievadā viņš iedod tik daudz jau tās rakstura un nianšu maiņas. Katrai taktī, man liekas, ka ir ļoti spēcīga ideja. Jānis Ivanovs radīja arī savu vizuālo oktāvu, kur katrai notī atbilst konkrēta krāsa – do, valts, re, brūns un tā tālāk. Arī 15. un 16. Simfonijām ir savas krāsas. Šajā simfonijā tā ir tumši sarkanā un tumši zilā. Viņam katrai tonalitātei šīs te krāsas ir ļoti svarīgas, un šajās bemola tonalitātēs tās ir šīs te intensīvās, blīvās krāsas, kuras mēs arī uzlikām uz albumu vāciņa. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.